Saimā visu rudeni šurpu turpu diskutēts, kā iekasēt vairāk naudas no banku iespaidīgās peļņas. Un šonedēļ uz atbildīgās komisijas galda deputāta priekšā nonāca vēl viens jauns variants. Tas paredz, ka bankām nākamgad būtu jāpārskaita noteikta naudas summa nodevas veidā valsts ieņēmumu dienestam. Un tālāk viņš šo naudu sadalīt kā palīdzību kredītņēmējiem. Pirms ieviest jaunu nodevu bankām, pēdējā brīdī politiķi vēl mēģināja ar bankām vienoties par citu risinājumu, taču sarunas beidzās nesekmīgi. Kā apliecina vairāki avoti, ministru kabinetā notika neformālas sarunas starp valdības un Latvijas lielāko kredītiestāžu pārstāvjiem. Bankām ticis piedāvāts kompromiss – brīvprātīgi iemaksāt budžetā naudu 1,5% apmērā no kredītportfeļa, taču par to nevienojās. Tādēļ Saeimas deputāti virzīs uz priekšu ideju par jaunu nodevu – lielākā 2% apmērā. Budžeta un finanšu komisijas vadītājs Jānis Reiris, kurš pats sarunās nepiedalījās, rēķina, ka nodevu bankām izmaksās līdz 90 miljoniem eiro. Vienošanās gadījumā summa būtu mazāk – 60-70 miljoni. Bankas nevarēja vienoties par to, un tur tiešām ir jēga šai vienošanai, ja piedalās visas bankas, nevis tikai dažas. Un tad bija tas pusotrs procents, bija tas kompromiss procents, kas arī pietiekami konkurētspējīgs ir. Finanšu nozares asociācijas pārstāvis nevēlas sīk iedziļināties sarunu detaļās, bet min tehniskus iemeslus, kas patraucēja. Nevienošanās iemesls bija man drīzāk liktos ir nevis kaut kādas fundamentālas pretrunas izpratnēs, bet es teiktu pietrūka laika un daudz tehniski jautājumi vairs nebija sakārtojumi šajā posmā tā, lai varētu to nosaukt par vienošanos. Sarunās, kas aizkulisēs notikušas ilgāku laiku, bankas arī uzstājušas, ka pareizāk būtu bijis izmantot esošo nodokļu režīmu, nevis ieviest jaunu nodevu. Vispareizākais būtu bijis iekasēt šo līdzekļus no uzņēmuma ienākuma nodokļa. Piemēram, arī tādā veidā, ka banka samaksā lielākas dividendes nākamajā gadā, no kā būtu ienākumi. Un tad tālāk jau patērētāji viņš tika novadīts caur, piemēram, patērētiesību aizsardzības likumu, neieviešot kaut kādas jaunas nodevas vai neveidojot cenu regulācijas iespaidu. Turpretim sarunvedēja valdības pusē nebija droši, ka dividendžu izmaksas gadījumā bankas samaksās vairāk, zināms de facto. Jau ziņots, ka Eiropas centrālajai bankai ceļot procentu likmes, bankas gan Latvijā, gan citviet guvušas prāvu peļņu. Tādēļ Finanšu ministrija vēlas no bankām nākamgad iekasēt 140 miljonus eiro, liekot maksāt nodokli par peļņu, nevis dividendēm. Politiķi Saeimā uzskata, ka ministrijas piegājiens ir pārāk maigs, tādēļ deputāti grib papildus iekasēt vēl, lai naudu tieši novirzītu kredītņēmējiem, kam pieauguši ikmēneša procentu maksājumi. Es domāju, ka tas arī tomēr būtu bijis bankām ļoti prātīgi šajā gadījumā tomēr vienoties un parādīt to savu žestu sabiedrībai un tomēr šādā veidā solidarizēties. Viņas to izvēlējās nedarīt. Un, protams, tas nozīmē, ka mums kā likumdevējiem ir tiesības rīkoties. Ceturtdien budžeta komisija atbalstītais jaunais nodevs variants paredz atbalstu gandrīz visiem kredītņēmējiem. Vienīgais nosacījums – kredīta atlikums nedrīkst pārsniegt 250 tūkstošus eiro. Ja visu rudeni deputāti gari diskutēja, kā labāk nomērķēt atbalstu tām mājsaimniecībām, kurām tas vairāk nepieciešams, tad tagad atbalstu dos arī tiem, kam nav problēmu samaksāt, un pat tiem, kas kredītus paņēmuši vēl oktobrī, kad procentu likmes jau bija debesīs. Kāpēc mēs tagad brīnamies, kā tā var būt, ka tāds auga pieaugums valstī – 11%? Daudz uzņēmēji nākuši un teikuši, ka viņiem darbinieki nāk un prasa. Mēs nevaram nomaksāt hipotekāros kredītus, palielina mums algas, un viņi spiesti darīt. Šis likumprojekts noņems to spriedzi tieši tajos cilvēkos, kas ir visekonomiski aktīvākie, kas ir nolēmuši ar visām ģimenēm, iesakņoties Latvijā, nopērkot nekustāmo īpašumu. Reiris skaidro, ka atbalsts skars vairāk nekā 120 tūkstošus hipotekāro kredītņēmēju, un pie tik liela datu apjoma vid praktiski nevar noteikt mērķētu atbalstu. Tas, kas man īpaši patīk šajā risinājumā, ir tas, ka iedzīvotājiem būtībā nekas nav jādara. Jo arī šajā gadījumā, vēl otrajā lasījumā mēs runājām par to, ka varētu būt iespēja, vai ka teorētiski iedzīvotājiem vajadzētu rakstīt iesniegumu vai pieprasījumu pēc šāda veida atlaides, un šobrīd tas nav. Un līdz ar to no iedzīvotāja perspektīvas ļoti vienkārši, viņš noteiktā laika periodā vienkārši saņems maksājumu no vida, kas būs attiecīgi tā atlaide, kas tiks piemērota.
Grozījumi paredz 30% atlaidi kredītu procentu likmē, bet ne vairāk kā 2% punktu apmērā. Naudu pārskaitīs reizi ceturksnī. Tātad kredītņēmēji pirmo atbalstu maksājumu kontā ieraudzīs aprīļa beigās. Banku pārstāvis naudas plūsmas organizēšana caur ieņēmumu dienestu sauc par krietni jēdzīgāku risinājumu, taču viņš šaubās, vai tik liels atbalsts visiem ir vajadzīgs. Mērķis dot būt populāriem. Un tas arī ir tas tāds, ka varbūt tas mērķētais atbalsts neinteresē. Un tāpēc, ja šis variants bija tas, kas, manuprāt, bija starp dažādiem, starp iedomām, objektīvo realitāti un pēc iespējas mazāk kaitējiem nodarīšanu. Tas ir tas, kas ir uz galda. Vai mēs viņam piekritam pēc būtības? Nē. Vai viņš ir tehniski labāks? Jā. Tiesa, ne visi Saeimā ar jauno variantu ir apmierināti. Ja sākotnēji mēs kā Saeimas budžeta komisija bijām tāda karognesēja šai idejai, tad jau faktiski pēdējos mēnešus mēs redzam, ka mums vairs uz komisiju nenāk atbildīgās iestādes un faktiski tiek teikts, ka sarunas notiek citos līmeņos ar banku pārstāvjiem, tad valdībā kaut kur. Nacionālās apvienības deputāts atgādina, ka sākotnējā iecera bija panākt kredītņēmējiem lielāku atlaidu procentu likmē. Šobrīd jau tas priekšlikums ir, ka dodam visiem helikopteru naudu un dodam mazāk. Jā, tā kā tā ir tā galvenā izmaiņa, kas ir bijusi. Konceptuāli es neiebilstu par to, ka jādod visiem, jo tā Eurobor likuma vispār, manuprāt, ir nepamatot viņu piemērot. Bet man vairāk uztrauc tas, ka atbalsta apmērs ir samazināts. Izmaiņas likumā, kas paredz atbalstīt hipotekāro kredītu maksātājus caur jaunu nodevu, Saeimas deputāti galīgajā lasījumā plāno pieņemt nākamajā nedēļā. Atbalsts būtu spēkā vienu gadu.